Dieva Tēva un Dēva un Svētā Gara vārdā. Āmen. Jēzus saka, es esmu pasaules gaisma, kas seko man, tas nestaigās tumsībā. Mums šodien ir rokās sveces, un par atgādinājumu šai gaismai, kas ir Kristus, un par viņu dāvināt augšām tolkšanās cerību, mēs arī aizdegsim šajā brīdī šīs sveces, kas mums ir. Lūksim Dievu. Visspēcīgais, mūžīgais Dievs, paļaudamies uz Tavu žēlastību, mēs Tevi lūdzam. Esi labvēlīgs savam kalpam, Edvīnam, kas ticībā aizgājis no šīs dzīves un pievieno viņu Tavu atpestīto saimē debesīs. To mēs lūdzam caur mūsu kungu Jēzu Kristu, kas līdz ar Tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda, Dievs no mūžības uz mūžību. Āmen. Klausīsimies Dievu vārdus no Apustuļa Pāvila pirmās vēstules Tesaloniķiešiem. Mēs, brāļi, gribam, lai jūs būtu skaidrībā par tiem, kas aizmiguši. Lai jūs nenodotos skumjām kā tie, kam nav cerības. Jo tāpat, kā mēs ticam, ka Jēzus ir nomiris un augšām cēlies, Dievs arī aizmigušos caur Jēzu vedīs godībā kopā ar viņu. To mēs jums sakām, balstoties uz mūsu kunga vārdu. Mēs, kas līdz mūsu kunga atnākšanai paliksim dzīvi, ne ar ko nebūsim priekšā tiem, kas aizmiguši. Pats kungs nāks no debesīm. Kad Dievs to pavēlēs, tā mēs būsim kopā ar to kungu vienmēr. Āmen. Un tagad es aicinu paņemt dziesmu lapiņu. Un no šīs dziesmu lapiņas mēs kopā lasīsim psalmu, kopā lasot to, kas treknajā drukā rakstīts ir. Ieved, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņam spīd mūžīgā gaisma. Apžēlojies par mani, ak Dievs savā žēlastībā, izdzēs manus pārkāpumus savā lielajā apžēlošanā. Ieved, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņam spīd mūžīgā gaisma. Mazgā mani pavisam tīru no manas noziedzības un šķīstī mani no maniem grēkiem. Ieved, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņam spīd mūžīgā gaisma. Tiešām es atzīstu savas pārkāpumus, un mani grēki ir vienmēr manu acu priekšā. Ieved, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņam spīd mūžīgā gaisma. Vienīgi tevis priekšā es esmu grēkojis, un darījis to, kas ļauns tavās acīs, lai tu paliec taisnus savos spriedumos un nevainojams savā tiesneša darbā. Ieved, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņam spīd mūžīgā gaisma. Redzi, vainas apziņā esmu dzemdināts un grēkos māte mani ieņēmusi. Ieved, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņam spīd mūžīgā gaisma. Redzi, tev patīk patiesība, kas apslēpta sirds ziļumos. Un tu māci man noslēpumos izprast gudrību. Ieved, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņam spīd mūžīgā gaisma. Šķīstī mani no maniem grēkiem ar izapu, lai es topu šķīsts. Mazgā mani, lai es topu baltāks par sniegu. Ieved, kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņam spīd mūžīgā gaisma. Liec man atkal baudīt prieku un labsajūtu. Lai līksmojas kauli, kurus tu esi man salauzījis. Ieved, kungs, viņu mūžīgā dzīvē,
lai viņam spīd mūžīgā gaisma. Apslēp savu vaigu manu grēku priekšā un izdzēs visus manus noziegumus. Ieved, Kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņam spīd mūžīgā gaisma. Radi manī, ak Dievs, šķīstu sirdi un atjauno manī pastāvīgu garu. Ieved, Kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņam spīd mūžīgā gaisma. Neraidi mani prom no sava vaiga un neatņem no manis savu svēto garu. Ieved, Kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņam spīd mūžīgā gaisma. Atdod man atkal atpakaļ savas pestīšanas prieku un stiprini mani ar paklausības garu. Ieved, Kungs, viņu mūžīgā dzīvē, lai viņam spīd mūžīgā gaisma. Klausīsimies evaņģēliju no Jāņa evaņģēlija. Jēzus saka, jūs sirdis, lai neizbīstas, ticiet Dievam un ticiet man. Mana tēva namā ir daudz mājokļu. Ja tas tā nebūtu, bet es jums būtu teicis, es noeju jums vietu sataisīt. Un kad es būšu nogājis un jums vietu sataisījis, tad es nākšu atkal un ņemšu jūs pie sevis. Lai tur, kur es esmu, būtu arī jūs. Un kur es noeju, to ceļu jūs zināt. Toms viņam saka, Kungs, mēs nezinām, kur tu ej, kā lai mēs zinātu ceļu. Jēzus viņam saka, es esmu ceļš, patiesība un dzīvība. Neviens netiek pie tēva, kā vien caur mani. Amen. Šodien mēs esam sapulcējušies, lai pēdējā pīzemes gaitā pavadītu Erbīnu Līmantālu. Viņš ir dzimis 1949. Gada 15. Novembrī Rīgā Apolonijas un Valdemāra ģimenē uzaugs kopā ar brāli Valdi. Mācījies skolā pēc 8 klašu pabeigšanas profesionāla tehniskā skola, kur viņš mācās par pavāru, lai iegūtu profesiju. Pēc tam viņš arī mācās vakarskolā, un paralēli viņa lielā aizraušanās ir sports. Viņš turpina sportot arī mācoties celtniecības un ekonomikas fakultātē, Rīgas Tehniskajā universitātē. Viņš sportojot iegūst ievērojams panākums. Viņš kļūst par Latvijas čempionu. Pēc tam, kad viņš beidz savas aktīvās sporta gaitas, viņš turpina būt par treneri un vadīt stadionu. 1979. Gadā viņš sastopa un apreca savu sievu Dainu, kur laulībā viņiem tiek dāvināti 2 bērni. Bērni atcerās viņu kā ļoti aizrautīgu un labu tēvu, kur bērni vienmēr tiek ņemti līdzi. Par bērniem rūpējas ar pasaku stāstīšanu. Daudz tiek filmēts tad, kad tas ir iespējams. Dažādas lietas – šaks, ģitāra, kolekcionēšana. Liekas, viņa dzīve ir bijusi sastāvoša no dažādām daudzām viņu iepriecinošām un citus iepriecinošām lietām. Viņu atcerās kā cilvēku, kurš labprāt visiem palīdzēja. Jaunībā viņš bija jau jautrs un ar viņu bija interesanti. Viņš pamanījās iepīties visādās nestandārtas situācijās. Bija ļoti komunikabls. Varēja pat tramvajā vai uz ielas ar svešiem cilvēkiem iepazīties. Vienmēr viņš atrada sev, ar ko sagādāt prieku. Nevienmēr viņam bija viegli atrast, ar ko nodarboties,
Bet tad, kad viņš to uzsāka un atrada, to darīja ar lielu neatlaidību. Šīs ir varbūt tikai tādas dažas druskas no atmiņām, no viņa dzīves. Šī gada 26. Janvārī viņš piedzīvoja insultu un 23. Februārī viņš šķīrās no šīs dzīves un aizgāja mūžībā. Mēs paliekam šeit, lai no viņa atvadītos. Un viss, ko mēs varētu šajā brīdī pasacīt, ir tikai kāda atglāzma no tām dzīvām atmiņām, kuras katram no jums ir, kas viņu sastapāt un ar viņu kopā dzīvojāt. Mēs paliekam šeit, viņš dodās tālāk, mūžības gaitās. Cilvēks neko nevar pasacīt, stāvot pie nāves sliekšņa. Mūsu cilvēciskā runāšana šajā brīdī apklust un izbeidzās. Neviens no mums nav gājis šo ceļu, lai atgrieztos, un atkal mums pastāstīt, kāds šis ceļš ir šim liekšņim pāri. Otrajā pusē. Vienīgi Dieva vārds ir tas, kurš mūs uzrunā un rāda, kur mums Dieva radītiem cilvēkiem tālāk ceļš ejams. Un svētie raksts saka, ka cilvēkam ir nolemts vienreiz mirt, bet pēc tam tiesa. Ka mums visiem jāstājas Dieva priekšā, lai atbildētu par to, ko savā dzīvē esam darījuši. Atbildēt par savu dzīvi, ar to jau mēs esam ieraduši, un ik pa brīdim mums nākas atbildēt. Bet šeit cilvēku priekšā atbildot vienmēr ir kādi attaisnojumi, vienmēr ir kaut kas, ar ko mēs varam sevi aizbildināt. Bet ko cilvēks var atbildēt svētā un mūžīgā Dieva priekšā? Cilvēks nav nopelnījis savu grēku dēļ, nav nopelnījis mūžīgo dzīvību. Tāpēc tajā brīdī, kad mums jāstājas Dieva priekšā, mums atliek paļauties vienīgi uz viņa žēlastību. Un viņa žēlastība, ko viņš jau ir parādījis sūtīdams pasaulē savu dēlu, Jēzu Kristu, lai viņš par visiem mūsu grēkiem nomirtu. Ticība tam šajā mūžības ceļā cilvēkam kļūst izšķiroša. Jo tikai tādējādi mēs varam nonākt tur, debesīs, kur Dievs mums ir sagatavojis vietu. Un šodien domājot par Edvīnu, mēs varam zināt to, ka viņš ir svētajā kristībā ar Kristu savienots. Savā sirdī viņš savu ticību ir glabājis. Un arī praktiskos darbos mēs varam redzēt, ka viņš to ir apliecinājis. Viņa arī viņa laulība baznīcā svētība. Un tagad, šodien no viņa atvadoties, viņa ticības dzīve priekš mūsu cerības viņu pavadot kļūst izšķiroši svarīgi. Proti, kā arī uz viņu attiecās viss tas, ko Kristus ir darījis. Un šodien mēs no viņa šķiramies nevis bezcerībām, bet mūžībā, mūžīgās dzīvības cerībām. Pavadām viņu nevis uz nekurienu, bet pavadām viņu uz debesu valstību, mūžībā pie Dieva. Un debesu valstība, mūžība pie Dieva, nav pelēka ēnu valstība, vai kaut kāds atlikums no šīs zemes dzīves. Debesu valstība ir miers, prieks un dzīvība. Viņam ir ne tikai labāk nekā viņam pēdējās dienās viņa dzīvē bija, bet viņam ir labāk nekā jebkuram no mums būt nešķirtam no Dieva, kas ir visa labā avots, baudīt laimi,
svētlaime, mīlestība un prieks. Tā ir tā vieta, kurien mēs viņu pavadām. Un šodien piešķiru saskaroties un piedzīvojot šķiršanās sāpes, mēs varam sevi ar šo uzrunāt. Atcerēties, ka viņš dodās pie Dieva mūžīgām. Un lai Dievs svētī mūs, ka mēs dzīvojam savu dzīvi tā, ka arī mēs savas dzīves laikā Kristus nopelnu sev saņemam. Ar to dzīvojam, lai tad, kad mūsu stunda nāks, tad arī mēs uz to varam tik stipri paļauties, lai mēs varam debesīs pie Dieva nonākt. Un lai šī šķiršanās šodien nebūtu uz visiem laikiem, bet tikai līdz tam brīdim, kamēr mēs visi sastapsimies pie Dieva debesīs. Āmen. Lūksim Dievu. Kungs Jēzu Kristu, kas esi nācis nevis cilvēkus tiesāt, bet tos izglābt mūžīgai dzīvībai, mēs tevi lūdzam par tavu kalpu Edvīnu. Esi viņam žēlīgs un uzņem viņu savā debesu valstībā. Mēs tevi lūdzam, uzklausi mūsu Kungs un Dievus. Kungs Jēzu Kristu, kas saviem ticīgiem esi apsolījis mūžīgo dzīvību, mēs tavā priekšā pieminam tavu kalpu Edvīnu. Ģimenes locekļus, kurus tu jau esi aizsaucis mūžībā, dāvini viņiem savu mūžīgo mieru un gaismu. Uzklausi mūsu, Kungs un Dievs. Kungs Jēzu Kristu, kas tu esi sacījis, mana tēva namā ir daudz mājokļu. Mēs tavā priekšā pieminam visus baznīcas locekļus, kas aizsaukti mūžībā. Pieņem, Kungs, viņu savos mājokļos. Mēs tevi lūdzam, uzklausi mūsu, Kungs un Dievs. Vismīļais pestītāji, kas apžēloja grēcinieku pie krusta un ieveda viņu paradīzē. Mēs pieminam tavā priekšā visus tavus ticīgos, kurus tu aizsauc mūžībā. Pasargi viņus no pazušanas briesmām. Mēs tevi lūdzam, uzklausi mūsu mīļais Kungs un Dievus. Kungs Jēzu Kristu, mēs lūdzam par visiem ticīgajiem, kas saukti tavā priekšā. Esi viņiem žēlīgs pastarā tiesā. Un modini tos jaunai mūžīgai dzīvei. Mēs tevi lūdzam, uzklausi mūsu mīļais Kungs un Dievs. Kungs Jēzu Kristu, kas nāci mūsu izglābt mūžīgai dzīvei, vadi mūsu pestīšanas ceļā un stiprini mūsu ticību, kad caur tevi sasniedzam augšām celšanos un dzīvību. Mēs tevi lūdzam, uzklausi mūsu Kungs un Dievs. Kungs Dievs, mēs tevi lūdzam par tavu kalpu Edvīnu, kas šajā dzīvē sekoja Kristumu. Piedod viņam visus grēkus un ļauj viņam līdz ar visiem eņģeļu pulkiem un svētajiem priecāties tavā godībā, sagaidot lielo augšām celšanās dienu. Mēs to lūdzam caur mūsu Kungu Jēzu Kristu, kas līdz ar tevi svētā gara vienībā dzīvo un valda no mūžības uz mūžību. Āmen. Dievs, tu, kur varā ir dzīvie un mirušie, esi žēlīgs tiem, kas bija ar tevi uzticīgi šajā dzīvē, un ļauj viņiem debesu svētlaimē tevi slavēt mūžīgi. To lūdzam caur Jēzu Kristu, mūsu Kungu. Amen. Kungs, lai nu tavs kalps aiziet mierā, kā tu to esi sacījis, jo manas acis ir redzējušas tavu pestīšanu. Gaismu, ko tu esi dāvājis savai tautai mūžīgi. Tas, Kungs, lai svētī tavu iziešanu un iešanu no šī laika mūžīgi. Āmen. Un nu mēs ņemsim ziedus un vainagus un dosimies uz kapu kalnu. Gracias.
No latviešu biedrības varam apsveikumu pateikt. Jā. Un tie, ko tu vēlējies? Sakustējās, bītiņi sakustējās. Jā, pat netīst apgāst. Zirgi? Tikai mēs atkal jāpārtrauc, es filmēšu. Agnese!